Daži autovadītāji neizjūt vainas apziņu un piesola turpināt pārkāpt satiksmes noteikumus arī tad, kad tie apturēti pārsniedzot braukšanas ātrumu pat par gandrīz 50 km/h. Un tieši tā notika šodien, kad mūsu filmēšanas grupa pievienojās kādai valsts policijas ekipāžas patruļai. Un turpina Dāvids Freidenfelds. Kopā ar vīriem formā šodien dodamies uz Siguldas šoseju. Pirmajās divās stundās neapturam nevienu. Vai nu dienas vidū vadītāji nekur nesteidz, vai arī trafrēto auto pamana jau pa gabalu. Apstājoties ceļa malā, lietotnē Waze ekipāžu atzīmē 5 minūšu laikā. Policists stāst, ka viņiem nav skaidrs, kāpēc vadītāji atzīmē ekipāžas lietotnē, īpaši nakts reidu laikā, kad mērķis ir notvert dzērāju šoferis, kas apdraud visu satiksmes dalībnieku drošību. Bet mēs nolēmjam doties tālāk, un posmā, kur notiek remontdarbi un atļautais braukšanas ātrums ir 50 km/h, fiksējam pirmo pārkāpēju. Baltais busiņš pa bedraino buvdarbu posmu brauca ar teju 100 km/h. –96 pie atļautā 50. Tas cienīts kungs ir 46 km/h pa ātru. Tad oto pārkāpums paredzēts sods barks 160 eiro. Visu sarunu ar vadītāju mums neizdevās ierakstīt, bet dažas 69 gadus vecā šofera pateiktās frāzes manām rada pārdomas policistam. Uzmanīgāk, lūdzu. Laimīgi ceļu. Laimīgi. Pēc viņu vārdiem es sapratu, ka viņš turpinās tā braukt. Pat piesolīja, ja? Jā, piedraudēja. Busiņa vadītājs sodas saņem bieži redzams datubāzē, atklāja policists. Bet turpinot reidu, ātruma radars ziņo par kādu Volkswagen vadītāju. Braukšanas ātrums 127 km/h. Es uz Rīgas teigu, frizieris 2.30. Frizieris? Jā. 127 km/h pie 90. Bišu par ātru. Bišu par ātru. Es domāju, tagad frizieris vēl dabūs pagaidīt drusiņu. Bet šis vadītājs kopš tiesības saņemšanas pirms 10 gadiem nav bijis sodīts. Tāpēc ir iespēja izvairīties no paredzētā 80 eiro soda. Kā ir, ja viņam nav pārkāpuma, tad viņš var tur kaut kādu dienu laikā maksāt tikai pusi, ja? 15 dienu laikā, jā, 50%. Un pēc 15 dienām iestājās pilna atbildība. Šajā gadījumā ir 40 eiro, ja? Nu, šī gadījumā, jā, ja vadītājs atzīst savu pārkāpumu, nožēlo, tad, jā. Es esmu uztrāpījis uz radaru pāris reizes, bet pirmo reizi esmu noturēts tā kā. Bet, nu, arī čaļi pareizi ir izdarījuši, viņi ieraudzīja pārkāpumus, viņi mani apturēja. Es nevaru sūdzēties, viņi dara savu darbu. Nepaspējam nobraukt pat kilometru, ka kaut kur tālumā aiz muguras dzirdama motocikla rūkoņa. Radars fiksē. Braukšanas ātrums 139 km/h. Vadītājs saka, ka nekur nesteidzās. Vēlējās pavizināties. Nesen sākus šā gada moto sezonu. Bet pārkāpt ātrumu tik ļoti nebija gribējusi. Policisti ir saprotoši. Vadītāji arī nav bijusi iepriekš sodīti, un tāpēc varēs maksāt tikai pusi no paredzētā soda. Policisti norāda, ka šodien redzējām visu. Gan vadītāju, kuri iespējams netīšām ātrumu pārkāpa, gan vadītāju, kurš ļoti steidzās, gan tādu, kuram par sodu ir vienalga. Visu šo nedēļu valsts policija īpašu uzmanību pievērsīs braukšanas ātrumu pārkāpējiem, jo notiek akcija Roadpol, ko īsteno visā Eiropas Savienībā. Un tā kulminācija būs šo piektdienu, kad notiks 24 stundu ātruma kontroles maratons. Dāvids Renofels, Ivo Šapickis, Latvijas televīzija.